Pirms 12 gadiem Nacionālo bruņoto spēku apvienotā štāba priekšnieka vietnieks pulkvedis Igors Rajevs zaudēja augstākā līmeņa pielaidi valsts noslēpumam. Pēc šādas informācijas saņemšanas viņš, protams, tika no pašreiz amata atstādināts. Kāpēc tā publiski nav zināms, arī pats Rajevs par to nerunā. Drīz pēc tam virsnieku komandēja uz Baltijas aizsardzības koledžu jeb Baldefkol Igaunijā, Tartu. Tajā varēja strādāt arī ar zemāka līmeņa pielaidi noslēpumiem, taču darbs koledžā Rajevam beidzās ar apsūdzībām krāpšanā. Bet nebija tad tā, ka jūs mēģinājāt izblēdīt to naudu, lai jums būtu lielāki ienākumi? Protams, ka nē. Tas ir nenopietna naudas summa, par kuru, protams, ka es nekādā gadījumā uz to nepretendētu. Tāpēc, jā, tas tie nav nekādi miljoni, tie nav nekādi 100 000. Jā, tāpēc runāt par to, ka es kaut kādā veidā mēģināju izblēdīt kaut kādus tur pāris simtus eiro no aizsardzības ministrijas, ir vienkārši nepareizi. Prokuratūra Rajevu apsūdzēja par naudas izkrāpšanu no aizsardzības ministrijas, uzrādot nepatiesus datus par ģimenes locekļu uzturēšanos viņa dienesta vietā. Saskaņā ar ministru kabineta noteikumiem karavīri, kuri dienā ārvalstīs, var saņemt pabalstu par tuviniekiem, ja viņi dzīvo dienesta vietā vai, ja nedzīvo pastāvīgi, par dienām, kas pavadītas pie karavīra. Tā kā Rajevs tobrīd jau vairākus gadus strādāja Tartu, viņam pabalstu pieprasīšanas kārtību būtu vajadzējis zināt. Jā, tad nocīm redzot kaut kur es tomēr pieļāvu kaut kādas kļūdas un nepareizi aizpildīju šos rakstus. Šos, tās atskaites, kuras tad vajadzēja aizpildīt. Bet, tā acīm redzot bija mana kļūda, ko es esmu atzinis, bet nekāda ļaunprātīga mēģinājuma izkrāpt naudu no aizsardzības ministrijas, protams, ka nebija. Saskaņā ar apsūdzību Rajevs divreiz norādījis apzināti nepatiesas ziņas par meitas atrašanos Tartu, par ko nepamatoti saņēmis pabalstus 87,45 €. Tas noticis 2015. Gada pavasarī. Un apsūdzība celta par krāpšanu nelielā apmērā. Bet otrs apsūdzības pants ir par krāpšanu un no apsūdzības noprotams, ka 2015. Gada rudenī Rajevs ministrijai nav paziņojis, ka sieva vairs pastāvīgi neuztura Tartu, lai gan līdz ar to mainītos pabalsta izmaksas nosacījumi. Te izkrāptā summa jau lielāka – 1490 €. Darba laiku uzskaita stabilēs, maldinot ar viltu aizsardzības ministrijas darbiniekus nolūkā gūt materiālo labumu. Apzināti turpināja norādīt personas pastāvīgo uzturēšanos dienesta vietā. Tas ir nepatiesa ziņai, jo es visu laiku norādīju tās dienas, kad viņa bija, un tādā veidā arī tās, to informāciju sniedzu. Jautājums ir tāds, ka ja viņa, piemēram, piekdien izbrauc no Rīgas un atbrauc uz Tartu, un pirmdien no rīta brauc prom, tad es norādu, ka viņa piekdien, sestdien, svētdien, pirmdien ir Tartu. Attiecīgi, tad ministrija uzskatīja, ka tad jānorāda citus datumus. Tad mēs nevarējām savstarpēji vienoties par šo lietu. No tiesas lēmuma nav skaidrs, kā tieši krāpšana nākusi gaismā, taču zināms, ka 2016. Gadā militārā policija par šo ierosināja kriminālu procesu. Izmeklēšana turpinājās līdz 2018. Gadam, kad lietu nodeva prokuratūrai, kam ar savāktajiem pierādījumiem pietika apsūdzības uzrādīšanai. Rajevs tagad apgalvo, ka nekādu naudu neesot izkrāpis, bet savu taisnību pēc ilgāka laika bijis grūti pierādīt. Jā. Nekādu jautājumu nebija līdz tam brīdim, kad es uzzināju, ka patiešām tāda kriminālā lieta ir un ka viņi tad pieprasīja kaut kādu papildus informāciju no manis. Pulkvedis izlīgumā ar aizsardzības ministriju nav meklējis nekavējoties. Tas noslēgts tikai pēc lietas nonākšanas tiesā 2019. Gada vasarā, un šādu taktiku ieteicis izvēlēties arī Rajeva aizstāvis. Tad arī Rajevs atmaksājas izkrāptos 1623 €. Vaina, cik es saprotu, tika atzīta, un mūsu uzdevums jau ir pirmām kārtām atgūt tos līdzekļus, kas ir
zaudēti valstī, un otrs ir, protams, arī netērēt liekus līdzekļus. Tā kā, manuprāt, šis miera izlīgums 19. Gadā bija tāda loģiska secība pēc tiem iepriekšējiem divpus gadiem izmeklēšanas. Lieta izbeigta uz nereabilitējoša pamata. Tas nozīmē, ka Rajevs nav attaisnots viņam inkriminētajā noziegumā, bet vienlaikus viņam nav arī sodāmības, kas liektu, piemēram, kandidēt vēlēšanās. Apsūdzētais tiesai paskaidroja, ka saprot viņam izvirzīto apsūdzību, savu vainu atzīst, piekrīt apsūdzībā norādītajiem apstākļiem, izdarīto nožēlo, atvainojas cietušajai, izlīgums noslēgts labprātīgi. Atlīdzinājis cietušā kaitējuma kompensāciju 1623 eiro apmērā. Viņam saprotamas izlīguma sekas, kā arī tas, ka krimināla procesa izbeigšana šajā gadījumā notiek uz nereabilitējošiem pamatiem. Tas varētu būt minēts tādēļ, ka nu, es, protams, tos datus esmu iesniedzis, jā. Bet to, ka es nevarēju pierādīt, ka mana sieva reāli atradās visus tos datumus, nu, tas tā arī bija tā problēma, kāpēc mēs nonācām līdz izlīgumam. Rajevs kļuva plaši atpazīstams pēc Ukrainas kara sākuma, kad kā eksperts komentēja kara gaitu. Lai arī iepriekš tika minētas vairākas versijas, kuram politiskajam spēkam Rajevs varētu pievienoties, galu galā viņš kļuva par vienu no Ulda Pīlēna vadītās biedrības dibinātājiem. Vai te brīdī, kad pievienojāties partijai, jūs informējāt partiju par šo lietu? Jā, protams. Viņi zināja? Jā, es runāju par pārpartijas vadītājiem, un jā, viņi zināja par šo lietu, protams. Jūs bijāt informēts? Nu, es te neko nevarēšu komentēt. Bet tikai jautājums, vai viņš jūs informē? Bet es nevarēšu jums jūs komentēt. Jūs nezināt? Jā, es nevarēšu komentēt šo Nē, nu, mēs, es tikko ar viņu ierakstīju pusstundas nu, garu. Vēlreiz, bet jums tas... Tad, es vienkārši nevaru komentēt šo lietu. Tā kā nu, bet grūti. Ko nozīmē? Nevaru komentēt tāpēc, ka es nevaru komentēt. No viena sarakstā ar Rajevu ir ievēlēts arī Raimonds Bergmanis, kurš bija aizsardzības ministrs, laikā, kad tika atklāti pārkāpumi un uzsākts krimināla process. Bergmanis apgalvo, ka par frakcijas kolēģa noziegumu neesot zinājis. Jūs zinājāt par šādas lietas esamību? Es man jautājiet šobrīd, ne. Tajā brīdī, kad tika veidots apvienotais saraksts vai starp jums un Rajevu vai kaut kādā veidā šis jautājums parādījās? Nē, es neesmu Rajevu kungu par šādu jautājumu runājis. No Pīlēna biedrības saimā ievēlētais Andris Kulbergs savu kolēģi aizstāv. Mēs esam viens par visiem, viss par vienu, un šīnī gadījumā mēs, izskatot šo visu, neredzējam nekādas pārkāpumas un nekādas situācijas, nekur nav norādīts par kādu nepareizu darību. Tāpēc, nu, es domāju, šis jautājums jājautā gan Pīlēna kungam, gan Rajevam. Man nav godīgi viņu vietā kaut ko atbildēt. Rajevs minēts kā viens no diviem apvienotā saraksta deputātiem, kas varētu ieņemt politisku samatu saistībā ar aizsardzības jomu.